Mēs vienkārši redzējām, viņš tāds, viņš muskuļains, iekš, nu, jau maziņš bija, viņam kāja muskuļi bija lieli, roku muskuļi tādi lieli, viņš nebija tāds knapsieriņš, viņš maziņš bija tāds varants vīrs. Tā kā tētis mums ir riteņbraucējs, tad es izlēmu, ka viņš ir jālaiž riteņbraukšanā. Es tētim saku, aizēj parunā pie savas trenerītes, lai viņu paņem, 6 gadi viņam bija. Tētis atteicās, teica, ka tas ir ļoti grūts sporta veids, un viņš viņu nelaidīs. Tad es sarunāju ar trenerīti un sāku viņu vest. No 6 gadiem. Mamīte atvedi, lai bērns ar kaut ko nodarbojas, jo viņš ir ļoti bijis aktīvs, un joprojām viņš ir aktīvs, kaut kur jau enerģiju jātērē. Un jā, viņam actiņas dega, viņš ļoti aktīvs un gribošs bija. Jā, varēja teikt, ka viņš jābrauks un turpinās. Dobelnieks Emīls Liepiņš joprojām dzīvo savā dzimtajā pilsētā. Nu jau profesionāli līmeni sasniegušiem riteņbraucējiem bērnībā Dobels sporta skolā bija pienācīga iekšējā konkurence. Un mums bija ļoti forša kompānija. Bija Māris Bogdanovičs, kurš vēl tagad brauc, Sergejs Lepers un Kristaps Safronovičs. Tā kā mums visu laiku bija savā starpā gonkas un mēs varējām viens otru pilnveidot. Bija ritīgi interesanti īstenībā. Mums bija tiešām laba kompānija, lai kļūtu par labiem riteņbraucējiem. Dobelē Emīls bieži treniņus aizved kopā ar Māru Bogdanoviču. Kontinentālās komandas braucējs Bogdanovičs šobrīd ir treners Dobeles sporta skolā. Brīvākos brīžos jauno maiņu audzināt piepalīdz arī Emīls. Un ir sevišķi, kad atnāk Emīls vēl uz treniņu pie mazajiem, tad mazajiem actiņas deg un ar atvērtām mutītēm un actiņām skatās un grib visu, kas saka, iemācīties no viņiem. Protams, ka tu aizbrauc, tad jau redzēt, tie bērni skatās ar lielām acīm un visu pēta, kas nu kā ir. Un tas ir baigi forši. Viņi, piemēram, aizbrauc ar šo ričuku un viņi skatās, wow, es ar tādu gribu. Viņiem ir kaut kāda motivācija tiekties tālāk. Emīls Pro Tours komandā nokļuva 27 gadu vecumā. Karjeras sākums pēc Murjāņu sporta ģimnāzijas absolvēšanas nebija spīdošs. Īstenībā es jau drusku peldēju visu laiku. Tad tās, tad šitas, kā jau visiem pusaudžiem. Bet sapratu es īstenībā diezgan vēlu, ka es varu. Un sapratu es dēļ īstenībā dēļ Igo Japiņa, ka viņš man teica, Emīl, beidz vienreiz gurķoties un sāc trenēties, tev reāli ir talants. Un tad es laikam arī sapratu, kad jāsāk tiešām profesionāli tam pieiet. Un tie bija Rietumbankas laiki, kad es tiešām sāku to visu ēst pēc plāna, trenēties un nav citu lietu. Ir treniņi, tas ir tavs darbs un jātiecās pēc augstākā. Un bija diezgan labs progress un tā arī aizgāja. Tagad esmu strekā. Šosezon lielākais pārdzīvojums Emīla atbalstītājiem un viņam pašam bija debija vienā no 3 prestižākajām riteņbraukšanas lielajām tūrēm VLT Espaņa. Tā Liepiņam bija pilnīgi jauna pieredze. VLT bija vēl grūtāk, nekā es biju gaidījis. Bija mirki, ka es reāli pārdomāju visu dzīvi. Nu, priekš kam es par to daru, tas Angler Ūkalns, kas ir 24%. Pilnīgs ārprāts ir. Var iedomāties, stāvais Serpentīna kalns Siguldā, stāvākā daļa 15 km. Tur ir 100 metri, jau 15 km. Tu brauc, profesionāls riteņbraucējs, reāli profes, brauc 7 km stundā. Pa visu. Un ātrāk tu nevari uzbraukt. Es skatījos to Grand Tour vienkārši saķērus galvu un es teicu, kā to var izdarīt? Es nesaprotu, kā to var izdarīt. Kā var uzbraukt tādā sienā? Man tas nav saprotams. Man liekas, tas ir, es te pat mums pie Auriem Pavāriņu kalnā nevaru uzbraukt, tad viņi tur tādā sienā brauc. Man liekas, ka tas ir, nav cilvēka spēkam, es nezinu. Nesaprotu to, tiešām. Pārspēks. Ritenbraukšanas pasaule Emīlu pa īstam pamanīja 9. Posmā. Finišā dobelnieks bija ļoti labā pozīcijā, bet tad saņēma vairākus sitienus, arī no titulētā sprintera Sema Beneta. Tur viss iet kā dūli, es nezināju īsti, ko gaidīt, tad es arī sagaidīju. Nonācu es perfektā pozīcijā, tā ka tur visi vēlās būt, bet saņēmu diezgan lielus 4 sitienus. Man izsit ārā,
man pieredze ir, bet žēl, ka tā. Visi tārā varbūt es būtu bijis top 3, es domāju, ļoti iespējams būtu top 3, un tas man būtu mega liels sasniegums. Ir vismaz pieredze un arī popularitāte no tā, kad es tur esmu iekļuvu, kad pasaulē labākais sprinters cīnījās ar mani. Kādu sev atzīmi ielikt par pirmo Grand Tour, ja pašam jāvērtē? 10 balli skalā? 7. Ir vieta izaugsmē? Ir vieta izaugsmē. Būtu 8. Būtu top 10, 9. Būtu top 5, top 3, 10. Pandēmijas laikā, kad nenotika sacensības, Emīls bija mierīgs un bez papildus stresa trenējās Dobelē. Tas tāpēc, ka viņam kabatā jau bija līgums uz nākamo sezonu. Tajā viņš turpinās braukt citu latviešu Tomas Kuiņu pārstāvētajā Pro Tours komandā Trek Segafredo. Nākamā gada mērķi ir atkarīgs arī, kādas man iespējas tiks dotas. To es nezinu, bet ja man iespējas tiks dotas, es vēlos vienu lielu World Tour uzvaru. Tas ir vai nu posms kādā no daudzdienu velobraucieniem vai vienkārši viendienas velobraucienā. Uz to arī es eju un es domāju, ka ir iespējams. Es esmu parādījis, ka es varu cīnīties ar pozīciju un tad arī varu uzvarēt.